Re! Viss ēters ir te! Pie Grebņevas robežpunkta brīvprātīgajiem aizvien nepieciešams atbalsts. Piemēram, šorīt salūza ģenerators. Situācijas risināšanā iesaistītās valsts iestādes un pašvaldība vērtē, ka izdarījušas visu, kas ir to kompetencē. Taču brīvprātīgie uzsver, pašlaik visvairāk ir nepieciešama cilvēcība. Bet plašāk par aktuālo Dinī Jemeļānova. Ukraiņu bēgļiem turpinot ieceļot Latvijā, pie Grebņevas robežkontroles punkta turpina darboties brīvprātīgie, kas tos sagaida ar karstiem ēdieniem un dzērieniem. Pārsvarā tie ir rīcinieki, bet atsaucīgi ir arī vietējie. Palīdzēt ar vienkāršām lietām, lai būtu silti, lai būtu kaut cik ērti, lai sagaidītu šeit ar to, ka vismaz justies daļai drošībā un siltumā. Praktiskās lietas, tas, protams, ir siltums, bet pāri visam, protams, tā ir arī cilvēcība. Cilvēki ir apjukuši, pārsaluši, izmocīti, ļoti daudz nav gulējuši. Šodien tur sastopam pārsvarā sievietes ar bērniem un dzīvniekiem. Citus jau sagaida šoferis autobusā, lai dotos tālāk. Citi tikai pēc robežas šķēršošanas meklē transporta līdzekli. Drosmēšanās nav liela, taču ir cilvēki, kas taujā pēc palīdzības. Valsts robežsardzes darbinieki uzsver, ka to var sniegt arī viņi. Tādas situācijas, kad cilvēki prasa uzturēties pie mums teritorijā, ir ļoti reti. Bet, ja tā gadās, tad mēs neatsakam un centrālā ēkā ir iespēja arī siltumā uzgaidīt savu transporta līdzekli. Pašā robežpunktā tomēr ir telpas, kur varētu uzturēties, taču kā redzams, tās ir praktiski tukšas. Tas tāpēc, ka visbiežāk ugraiņi robežkontroles punktu cenšas pamest pēc iespējas ātrāk, un gaidīšana ieilgst tieši aiz tā. Biedrībā, kas izveidojusi punktu, vērtē, ka tuvojoties ziemai ar nelielo treileri un telti vien nepietiks. Kas to nodrošinās? Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka viņi Ukrainas bēgļu krīzē koordinē izmitināšanu un nepieciešamības gadījumā transportēšanu. Pašvaldībā, konkrēti šajā gadījumā Ludzas novada domē, vērtē, ka viņu iespējas palīdzēt ir ierobežotas juridisko un finansiālo šķēršļu dēļ. Mums, diemžēl, arī ārkārtas situācijā nav paredzēta rīcība, kas varētu būt operatīva ļoti, un mēs varētu visi kopā iesaistīties, gan pašvaldība ar savu finansējumu, gan sabiedriskā organizācija, gan valsts. Bet, diemžēl, mums notiek ilgstoši sarunas, un, lai ievērotu normatīvos aktus, mums tā rīcība ir ļoti lēna. Kā piemēru pašvaldībā min to, ka gandrīz nedēļu pēc ierašanās brīvprātīgo treileri nav izdevies pieslēgt pie elektrības tīkla. Mums ir brīnišķīgs kemperis, mēs ļoti priecīgi, bet izrādās, ka ūdeni var uzvarēt tikai tad, ja kemperis ir pieslēgts pie elektrības. Mums šeit tādu pieslēgumu vēl nav, līdz ar to mēs to atrisinājām ar ģeneratoru palīdzību, bet šorīt ģenerators sāk tecēt un mēs gaidām, kad mums to nomainīs. Labā ziņa ir tāda, ka šis kemperis ir aprīkots ar gāzes balonu. Tas nozīmē, ka mēs katlā vāram ūdeni un cilvēki tomēr silto tēju un silto zupu saņem. Un elektrība ir būtiska arī tāpēc, lai ukraiņiem būtu, kur uzlādēt telefonu, lai būtu, kur pieslēgties Wi-Fi tīklam. Gan paša robežpunkta teritorijas, gan zemes pie tā īpašnieks ir valsts nekustamie īpašumi. Tur norāda, ka šobrīd turpina darbu, lai zemes gabalu nodotu bezatlīdzības lietošanā biedrībai Tavi draugi. Jāuzsver, ka uzstādītais vagoniņš neatrisinās visas ar migrāciju un bēgļu uzņemšanu saistītās problēmas, kas ir izveidojušās Grebņevas robežšķērsošanas vietā uz Eiropas Savienības ārējās robežas. Tādēļ iespējam ātrāk gaidām atbildīgo iestāžu rīcības plānu. Tikmēr brīvprātīgie nākamnedēļ plāno apsekot situāciju pie Latvijas-Baltkrievijas robežpunktiem, jo pastāv bažas, ka ukraiņu bēgļu plūsma no Krievijas varētu novirzīties uz Baltkrieviju. Arī šoreiz sastaptie min, ka izceļo no okupētajām Ukrainas teritorijām un tikai tagad, jo viņus baida gan karadarbība, gan Krievijas rīkoto referendumu sekas un mobilizācija. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.